Šogad arī Jelgavas tehnoloģija vidusskola var lepoties ar pilnībā pārbūvētu skolu un pat ar savu observatoriju, kur mācīties topošajiem inženieriem. Savukārt Ogrē uzbūvēt jaunu ģimnāziju, kur novada skolēniem augt un mācīties. Abās skolās paviesojās Dienā Anna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Ar svinīgo brīdi un karoga pacelšanu mastā, kā arī ar lentas pārgriešanu, šodien atklāta Jelgavas tehnoloģiju vidusskola. Pēc 3 gadu rekonstrukcijas pilnībā pārbūvētā skola šogad vēr vaļā savas durvis vairāk kā 1200 skolēniem un 105 pedagogiem. Un es nevarēju sagaidīt, kad pienāks 1. septembris, jo es nevarēju sagaidīt, kad mēs tiksim uz jaunu skolu. Skolēni šeit apgūs informācijas tehnoloģiju, inženierzinātņu un humanitāro zinātņu pamatus. Interaktīvs rotaļu laukums skolēniem laukā. Moderna sporta zāle ar klinču kāpelēšanas sienu. Uz jumta pat ir sava observatorija, lai veicinātu skolēnu interesi par astronomiju. Rekonstrukcijas gaitā ir paaugstināta ēkas energoefektivitāte un uz jumta uzstādīti saules paneļi. Tikmēr radošie skolēni varēs tagad mācīties arī paši savā teātra klasē. Ar savu apgaismojumu, ar savu skaņas tehniku, ar savu pārvietojumam skatuvēm un beigās arī mazā formāta izrādēm. Viens no lepnumiem arī dzen ir elektromobiļu būvēšanas darbnīca, kur top jauno elektroinženieru pirmie darbi. Ja bērns var 4. klasē uzbūvēt mašīnu, tad 12. klasē viņš varbūt apsvērs ideju, ka viņš varētu iet uz autobūvas, mācīties par autoinženieru, autobūvi. Mūsu skolotājiem šobrīd ir liels iznaicinājums apgūt visas šīs jaunās tehnoloģijas, visu to integrēt mācību procesā un ikdienas darbā. Inženierzinātniem pievēršas arī Ogres pusē. Arī šeit būs jaunas un modernas mācību telpas jaunus celtā Ogres valsts ģimnāzijā, kur mācības apgūs aptuveni 640 skolēni 9. 12. Klašu posmā. Mūsu skola Ogres valsts ģimnāzija tagad ir vienīgā vidusskolas posma izglītības iestāde pilsētā. Mums ir 4 novirzieni – kultūra un māksla, inženierzinātnes un tehnoloģijas, dabas zinātnes un cilvēks un sabiedrība. Par vairāk nekā 30 miljoniem skolēniem ir izbūvētas modernas klases, droša vide iekļūšanai skolā, kā arī auditorija, ko var savienot vienotā telpā ar aktu zāli. Kas, manuprāt, ir ļoti forši un ko novērtē arī jaunieši, tad, kad viņi nāk skatīties, klausīties kādu lekciju, viņiem ir izvēlkama galdiņa, kur viņi var gan savus portatīvas datorus, pierakstus, tātad pilnībā funkcionējoša auditorija. Lielajā arēnā skolēni varēs ne tikai sportot un rīkot sacensības, bet tā varētu kļūt arī par treniņu mājvietu jau profesionāliem vietējiem sportistiem. Diana Avultiņa, Igors Paļažājevs, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.